Un šodien mazliet sportistiski svētki Rīgas zooloģiskajā dārzā. Vasaras sākumā dzimušajam kamieļu mazulim vārta došanas svinības, un tajās piedalās arī kamielēna krustvecāki, Latvijas izlases hokejisti. Mazuls nāca pasaulē neilgi pēc Latvijas izlases vēsturiskā sasnieguma bronzas medaļas pasaules hokeja čempionātā, un arī dotais vārds saistīts ar to. Un plašāk Artūrs Oļševskis. Ik pa laikam uzpil lietus, bet zoodārzā cilvēki sanākuši kuplā skaitā. Viņu vidū ļoti daudz bērnu. Manīt var arī pa kādam Latvijas izlases kreklam, jo šodien ļaudis sapulcējušies, lai uzzinātu, kāds būs hokeja izlases krustbērna kamielēna vārds. 6. jūnijā dzimušais kamielis pasauli jau mazliet ir iepazinis. Viņš ir ļoti zinkarīgs, labi ēd gan mammas pienu, gan jau pieaugušo dzīvnieku barību. Tas ir zaru lapiņas, siens un zāle. Viņš ir ļoti aktīvs, enerģisks, zinkarīgs, labprāt iet uz kontaktu ar saviem kopējiem. Vispirms hokejisti sagatavoja mielastu – kārklu, kļavu un pīlādžu zarus. Tūlīt pēc tā gaviļnieka uznāciens. Pavaroties kamieļu mājas durvīm, mamma piesardzīgi pabaž galvu, lai pārliecinātos, ka ārā nāk būs droši. Mamīte jūtas ļoti lepna par savu pirmdzimto bērnu, jo tas ir pirmais mazulis viņai, bet viņa ļoti rūpējas par viņu, ļoti uztraucas, bet arī ļoti uzticas saviem kopējiem. Kamieļu puika ticis pie vārda, kuru izdzirdot ikvienam būs skaidrs. Tas par godu šā gada hokeja izlases panākumiem pasaules čempionātā. Bronza. Es domāju, tas tādu hokeja pavasarī šis bronzas vārds raksturo, un ja cilvēki prasīs, kāds kamielim ir vārds, uzzinot, ka tā ir bronza, tur apakšā vēl ir šis skaistais stāsts, tā kā es domāju, tas bija tāda viegla izvēle. Vēlāk faniem bija iespēja tikt pie hokejistu autogrāfiem un foto. Rindas garas, bet pēc tam sejās prieks. Hokejisti smej, jācer, ka nākotnē kāds zoodārza mazulis tiks nosaukts arī par sudrabu vai zeltu. Artūrs Oļševskis, Ivors Žepickis, Latvijas televīzija.